Balsu makšķernieki un vēlētāju mušpapīrs. Šādi apzīmējumi tiek piedāvāti jaunievēlētajiem deputātiem, kuri jau pēc pirmās sēdes savu mandātu noliek. Precīzu datu gan par šādiem gadījumiem neviens neapkopo, taču zināms, ka līdz šim no sava jaunā amata atteikušies vismaz 13 pašvaldību deputāti. Kas piedalās vēlēšanās, tas uzņemās atbildību. Un tā atbildība ir jānes par tautu, par savu amatu. Un kas to nevar uzņemties, tam nav jāpiedalās vēlēšanās. Kas tā parakstīšanos? Cik maksā vēlēšanas valstī? Un vienkārši likt sevi ievēlēt kā joku pēc bezatbildīgi. Tas ir laika jautājums, ka cilvēki sapratīs, ka viņi tiek, teiksim, tā čakarā. Var teikt, ka viegli aizmirstās šādas lietas, bet es domāju, ka viņas netiek aizmirstas. Un pirmais zaudētājs būs tieši šīs partijas, kuras ir izmantojušas šādas cilvēks kā tādus uz āķi. Īpašas diskusijas sabiedrībā raisījis aktrises Rēzijas Kalniņas lēmums atteikties no deputāta amata Mārupes novada domē, pamatojot to ar laika trūkumu. Savukārt Ventspils domē ievēlētā Igeta Gredzena lēmumu skaidro ar dzīvesvietas maiņu. Taču lielākajā daļā gadījumu deputāti mandātu nolikuši vēloties turpināt darbu kā pašvaldības uzņēmumu vai pagasta pārvalžu vadītāji, kur deputāta amatu likums apvienot neļauj. Šādu lēmumu pieņēma arī Tālis Salinieks un Vilnis Špats, izvēloties palikt attiecīgi par Lubānas un Cesvaines apvienības pārvaldes vadītāju. Viņi vēlējās būt pārvaldnieki, nevis deputāti. Jā. Neba jau tur dažu sēžu laikā cilvēkiem atvērās čakras un saprata, ka tas nav priekš viņiem. Viņi izvēlējās nevis konkursa ceļu, kas būtu tikai normāli, bet caur vēlēšanām ieguva politisku ietekmi un tika iecelti par pārvaldniekiem. Iedzīvotāju atbalsts man ir devis mandātu, lai strādātu Cesvainē. Viņi, protams, saka, jā, jābūt Cesvainē, un tu te visu zini, tu te vari. Nu, vismaz ar tiem, ko es sarunājos, visi jau nedomā vienādi. Un tāpēc es domāju, ka tā izvēle priekš cilvēkiem arī šādā veidā ir vislabākā, nu, priekš Cesvainas. Kurš viņi gribēja novadā redzēt? Protams, jau tāpēc jau iet uz vēlēšanām. Cesvainē nav pārstāvēta. Tad kāda jēga bija piedalīties vēlēšanās droši vien cesvainiešiem? Tagad noliekot mandātu, viņa vietā nāk Ērgļu puses deputāts, kur cesvainieši ir atzīmējuši ar diviem plusiņiem. Tur arī izpaužās šī iedzīvotāja mānīšana. Madonas novadā mandātu nolicis arī ilgadējis pilsētas pārvaldnieks Guntis Ķeveris. Būtiski, ka tā viņš rīkojās arī iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās 2017. Gadā. Es izsvītroju to cilvēku, kurš ieņem algotu darbu domē. Ja? Jo es zināju, ka viņš noteikti nestrādās. Es zināju, ka par viņu balsos, jo ļoti daudz cilvēku par viņu ļoti pozitīvi atsaucās. Ja? Un visi, bet es viņu izsvītroju. Tas ir nepareizi un tā nevajadzētu turpināties. Kuram cilvēkam ambīcijās ir kāpt uz augšu pasaulēm par īras trepēm, un es labprāt ar būtu izmantojis to iespēju būt par priekšsēdētāju vietnieku, ja tā būtu tāda iespēja, bija partijas vienojās, jo vairāk ir koalīcija iekšā šo partiju sarakstu biedru, un tika sadalīti priekšsēdētāju amati pa vairākām partijām. Lai es varētu pildīt tos solījumus iedzīvotājiem, kas par mani bija balsojuši, tad šis lēmums palikt par pilsētas pārvaldnieku noteikti ir produktīvāks. No deputāta amata atteicies arī Andris Mežels Balvu novadā, Jānis Ščerbickis Jēkabpilī, Ilze Kļava, Krista Vindedze un Ginta Andersone Saldus novadā, Māris Mielavs Jelgavā, Mārtiņš Grundmanis Dienvidkurzemes novadā, kā arī Sandra Ķisele Bauskas novadā. Mēs startējam ar savu programmu kā partija. Īsti nav svarīgi, kas šo programmu realizē. Un es šobrīd ceru tas, ka tu vairāk nodarīgi tieši kā izpildu varas, nevis kā lēmē varas pārstāvi un vairāk es paēdīgi savā pakstā. Par mūsu sarakstu tika dots ļoti daudz balsu. Tie 300 vēlētāji, kuri mani vēlēja, visi es ievēlētu kā 11. beidzamā. Es domāju, ka viņi vairāk vietāsies izlīt tieši, ka es esmu šeit. Vēlēšanas tas ir tikai daļa no procesa, un tā ir mazākā daļa. Lielākā daļa ir pēc vēlēšanām tie 4 gadi, kas notiek darbs domē, kur šie cilvēki, kuri ir saņēmuši vēlētāju mandātu, realizē vēlētāju gribu šai situācijā. Tad cilvēks vienkārši neviņš realizē gribu, neattaisno uzticību, viņš vienkārši nomet mandātu. Kā RTV ziņām uzsver politologs Filips Rajevskis, iespējams arī šajās vēlēšanās būs deputāti, kur rīkosies viltīgāk, mandātu noliekot vairākus mēnešus pēc vēlēšanām, tādajādi nenokļūstot uzmanības centrā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.